Spēlējies tikko, ja? Jā. Zīmēji? Kaut ko zīmēji, vai ne? Jā. Taisīju. Taisīju ko? Gailīti. Nu tad izstāsti, man sauc Sonda, kā tevi sauc? Gustavs. Kas ir laime? Un kā tu domā? Smejos. Kaķis mans. Tā ir laime, ja? Kad ir priecīgs. Es gribu mammu. Tā ir laime, ja? Es gribu gulēt. Tā ir laime, ja? Kad tu gribi gulēt. Mājā. Lai izstāsti, kas ir laime? Vīlas ir kas tad ir? Vīlas siltas ir sniņa. Siltas ir sniņa? Mamma atjāla man ņemt visas končas līdz bendāzi. Tikai vēlāk. Kā tētis? Laime ir mamma un tētis? Jā.